Esam Berlīnē, un ja par audzēšanu, kas tagad atļauta, dodamies ciemos pie Toma, kurš nemaz neslēp, līdz šim marihuānu audzējis slepeni. Bet nu savu saimniecību, kas iekārtota kādā Berlīnes nama dzīvoklī, beidzot var izrādīt. Par nelaimi neilgi pirms mūsu viesošanās viņš nesen vienu marihuānas ražu novācis, un tā tagad ir vairs tikai bildēs. Un skaistas un brīnišķīgas, un Toms runā kā iemīlējies. Tas ir arī ļoti skaists augs un ļoti ātri augošs augs. Tāpēc man nemaz nav vajadzīgs televīzors. Es vienkārši sēžu tā priekšā. Es nejokoju. Es vienkārši sēžu pie teltīm katru vakaru, apmēram 2 stundas, un skatos uz visu un pārbaudu visu. Sācis to visu pirms gadiem 10, un tā arī aizrāvies. Un marihuānu smēķē pats, dalās zināšanās par tās audzēšanu ar saviem draugiem. Es sāku daudz lasīt, sāku uzdot daudz jautājumu un daudz uzzināju. Un patiesībā marihuāna ir tāds pats augs kā jebkurš cits. Zini, cilvēks jau veido attiecības ar augiem, piemēram, tiem pašiem tomātiem vai ko citu, bet tas ir ļoti īpašs augs, garīgs augs. Es ļoti aizraujos ar garīgām lietām. Un es tev teicu, es runāju ar augiem, es viņiem pieskaros un spēlēju klasisko mūziku visas dienas garumā. Beethovenu un Johannesu Brāmsu. Un meitenes var justies pat ļoti aplidotas. Jā, meitenes, jo kā izrādās apreibinošu efektu dod tikai sievišķie kaņepju augi. Jums ir jālikvidē vīriešu kārtas augi. Viņi nav labi. Var smēķēt arī vīrišķos, bet nav nekādu efektu. Tā ir tikai nezāle. Un kā atšķirt? Pašā sākumā nekādi. Īsti to varot pateikt tikai pēc kāda mēneša. Tāpēc ir tāda lieta kā feminizētas sēklas. Tas nozīmē ģenētisku manipulāciju. Tātad jums ir garantēta sieviešu sēkla. Un tas ir tas, ko jūs kā iesācējs, protams, vēlaties. Savukārt otra galvenā lieta, kam jāpievērš uzmanība, kāda veida efekta marihuānu audzēt. Un ir divas galvenās izvēles. Patiesībā tas ir atkarīgs no tā, kādu rezultātu vēlaties. Vai jūs vēlaties tā teikt būt stoned, vai vēlaties būt high? Tātad, ja jūs vēlaties būt stoned, jums jāņem indiga. Ja vēlaties high, ņemiet sativu. Jā, jūs varat to vienkāršot šādi. Un ja mazliet skaidrāk, tad jā, kā divus galvenos marihuānas pīpēšanas efektus izšķir divus. High, kas dod enerģiju, mundrumu un pacilātību. Un tā nāk no kaņepju šķirnēm, kurās dominē sativa. Savukārt no šķirnēm, kurās dominē indika, efekts ir tieši pretējs – nomierinošs un atslābinošs. Un viens no šīs kaņepju šķirnes nosaukumiem pat izsaka visu – Netflix and chill, jeb latviski guli dīvānā un lūri Netflixu. Un sativa vai indika atšķiras arī paši augi. The sativa grows tall and takes much space. Sativa aug gara un aizņem daudz vietas, un tā ir mazāka pumpura ziedu beigās. Un indika ir maza un tāda kapaļīga, tāpēc daudz cilvēku dod priekšroku indikai telpas prasību dēļ. Un sativa šķirnes arī Tomam. Savukārt, ja runā jau par pašu audzēšanas procesu, tad it kā jau nekā sarežģīta. Ir sēklas, no sēklām stāds, tad augs, tad tas zied, tad novāc ziedus un izžāvē un lūdzu pīpē. Bet nekā nebija. Toms par to visu stāsta kā par mākslu, kā izsmalcināts dārznieks. Tātad pēc 2 vai 3 dienām sākas dzīves cikla pirmā daļa. To sauc par veģetatīvo fāzi, kurā tā teikt ir vajadzīgas 18 stundas gaismas un 6 stundas nakts miega, un tas ir ļoti svarīgi. Tāpēc jums ir nepieciešams teltis. Tumsai ir jābūt absolūtai, jo to pārtraucot jūs pārtraucat augšanas procesu. Un tumsā nedrīkstot ieiet pat ar kabatas lukturīti, un gaismai arī jābūt ideālai. Jūs varat iegādāties aprīkojumu, kur viss ir sagatavots. Protams, es to visu būvēju pats un paņēmu tikai to labāko. Ja ņemat, piemēram, lampas, tie 300 eiro par katru. Un svarīgi, lai ir gaišs, bet augam nav par karstu. Tad gaiss jādzesē ar ventilatoriem. Tad svarīgs ir arī zemes mitrums, un lai nav par mitru, jo tad sāk vairoties sēnis. Un vissvarīgākais brīdis zināt, kad viss ir gatavs. Un beidzot var novākt ražu.
Ak jā, tas patiesībā ir tāds rituāls, ko es daru, jo tev viņi ir jānogalina. Tāpēc es saku paldies un uz redzēšanos. Ko jūs patiesībā darat? Jūs nogriežat ziedus, tikai ziedus. What you actually do, you cut off the flowers, only the flowers. Bet kad ir tas īstais brīdis? It's a feeling, of course. Tā ir sajūta. Protams, tu skaties ziedu katru dienu un ir zināmas pazīmes, ka viņa ir gatava. Protams, jums jau iepriekš ir informācija par to, cik ilgā laikā tā uzied, bet tās nav konkrēti 60 dienas, tās ir 50 līdz 70 dienām. But it's not like 60 days. But it's like 50 to 70 days. Being ripe. Nogatavošanās nozīmē, ka lapas kļūst dzeltenas. Augšanas procesa pēdējās dienās tās kļūst brūnas, tad jūs zināt, labi, tas drīz notiks. Un es pavisam nesen uzzināju, ka vēl labāk ir izmantot mikroskopu un skatīties tās sauktos trikomus. And watch the so-called trichomes. On the actual plant, it occurs. Uz pašiem ziediem tas izskatās kā spīdīgs pulveris. Glowing powder. This is where the magic. Un šeit liepjas maģija, un tās mazās lietas satur visu auga spēku. In the beginning there are sākumā tie ir balti, un pēc dažām dienām pārvērš tādi kā brūngani. Un tas ir labākais ražas novākšanas datums. And that's the best date to harvest. Un ar novākšanu vēl nekas nav galā. Vēl smalki viss jāizžāvē. It's like with good whiskey or wine. Tas ir tāpat kā ar viskiju vai vīnu, jo ilgāk jūs ļaujat viņiem atpūsties un ievilkties, patiesībā tas ir tāds teiciens, lai augs ievilktos pēc ražas novākšanas, no tā jāizņem mitrums. Bet ne viss mitrums, jo bioloģiski un ķīmiskie procesi vēl turpinās. Jo ilgāk, jo labāk. To var redzēt salīdzinot tikko novāktus ziedus ar tiem, kas ir iegūti pirms 3 mēnešiem vai pat pusgada. Lai ziedus atstātu nogatavināties uz tik ilgu laiku, ir jābūt labiem apstākļiem, tumsai un apmēram 50% mitrumam. Tumšai siltai vietai. Un lūk, viss kopā vairs netik vienkārši.